Dvietas zilā supaga un sukri, bet tās ir pazīstamākās Paula Sukatnieka izveidotās vīnogu šķirnes, kas radītas tieši apsītēs. Ilgus gadus šo vīnogu dzimtene bija palikusi bez ievērības, taču šobrīd selekcionāra dzimtas māja Ilūkstes novada vietē jau ir atjaunota un tajā iekārtots muzejs. Mājas atjaunošanas projekts ir ieguvis biedrības Latvijas lauku fórums organizētā konkursa Dišs projekts 2013 uzvarētāja titulu. Māja ir veca. Bet stipra, kad noņēma ar Egipšas to uzklājumu, atklājās ļoti smukas sienas, kuras mums priecē un rada tādu romantisku noskaņu un tādu senatnīgu gaisotni. Un projekta ietvaros vēl mēs esam iegādājušies ļoti jaukus, jaudīgus darbarīkus. Muzejā ir saglabāti sukatnieka selekcijas pieraksti, materiāli par izveidotajām vīnogu šķirnēm, saraksti ar citiem vīndariem, kā arī daļa viņa bibliotēkas. Viss viņam interesēja un par katru varēja viņš priecāties, par katru dzīvnieciņu, par katru taurenīti, kā tagad palasam viņa dzejoļus. Viss viņam ir aprakstīts dzejoļos, ka tāds bagāts cilvēks, tikai ļoti žēl, ka tajos laikos bija maz novērtēts. Dvietieši atceras, ka Paula Sukatnieka dzīves laikā dārzs varēja lapoties ar plašu vīnogu, koku, krūmu un ziedu kolekciju, ko tagad sākuši atjaunot vietējie ļaudis. Arī šobrīd dārzā aug vairākas Sukatnieka vīnogu šķirnes. Kad es sāku iepazīt viņu 70. gados, viņš mums devas tādu senga gigana, mēs jau zinājām tādas zemenes. Viss tas nāca no Sukatnieka dārza. Viņš nežēloja to, ko bija izaudzējis, to viņš deva cilvēkiem. Ļoti gribētu vēl atjaunot pagrabiņu, uztaisīt varbūt degustāciju zāli. Kādreiz tas mums noderētu, ja mēs būsim vīnkopības centrs iestrādājušies un sadarbojušies ar pārējiem vīnkopiem vīndariem. Gribētu uz pagrabiņu uztaisīt terasīti, lai vasarā varētu baudīt dabu. Pavasarī varētu baudīt arī putnu lidojumu, jo mums apsītes atrodas tieši blakus Dvietas senlijai. Un tas ir liels putnu migrācijas tāds ceļa posms. Daļa no Sukatnieka radītajām vīnogu šķirnēm joprojām aug Dvietas apkārtnes dārzos un daudzas no tām varēs degustēt jau šī gada vasarā apsītēs, kad tiks atzīmēta vīnogu kolekcionāra Paula Sukatnieka 100 gada jubileja.